Ja jūs gribētu kaut ko pabeigt, tad nu, tas arī liecina vienkārši to, ka mēs, protams, gribam labi sagatavoties, bet tas notiek plānveidīgi un ir precīzi apr plānots. Ja ir precīzi vismaz uzmest uz papīra, kā jūs teicāt, ir apmēram skaidrs, cik tas varētu maksāt. Nu, uh, protams, ka mēs nevaram pateikt uh, precīzi skaitļus, jo vesela virkne pasaules kārtas minēta. Tas ir kaut kur 70-80 mil, uh, miljonu uh, latiņa. Uh, protams, ka daudz ko noteiks arī tas, uh, cik uh, spēcīga būs Latvijas ekonomika tajā brīdī, uh, kādas būs finanšu iespējas. Uh, izvērst vai samazināt tādu programmu kā kultūras programma, kas arī ir šo procesu līmenī. Nu, būtu grūti, ja mums vispār būtu arī naudas trūkuma daļa, ja nabadzības to kultūras programmu samazināt. Tā ir unikāla iespēja parādīt Latviju arī visā savā plaukumā. Jā, bet, protams, ka ir valsts, kurām šī rīcība ir lielāka, un, protams, ka līdz ar to arī varam šādiem pasākumiem veltīt vairāk līdzekļu. Tomēr es vēlreiz gribu teikt, ka šajā brīdī Mums jau orientējās ir uz summu 70, 80 miljoniem. Nu, es ļoti ceru, ka pēc šiem gadiem, četriem, nu, trījiem, būs mūsu ekonomiskais stāvoklis nesalīdzināmāk labāks nekā tas ir šobrīd. Šajā sakarā man ir jautājums. Nu, Nu, piemēram, Ungārija šobrīd ir Eiropas prezidējošā valsts, un tur ir diezgan problēmas liels, gan vairāk iekšpolitisku apstākļu dēļ. Konstitūcija jaunā Hungārijā, visai dīvainākā pasaulē, kā tāds šobrīd izskatās, viņiem bija médija likums, tāds samērā šarps, ko Eiropa kritizēja. Un bija pat runas, ka Ungārijai varētu to prezidentūras statusu vai godu noņemt. Vai, nu, piemēram, kādu ekonomisku problēmu dēļ nedod dievs, protams, ka mums tādas vēl būs tajā gadā? Nevarētu arī Latvijai kaut kas tāds notiktu, noņemt to un dot tālāk Luksemburgai paisumu. No. Nu, es domāju, ka mums nevajadzētu šādu iespēju vispār pieļaut, jo domāju, Latvija ir sevi apliecinājusi daudzu dažādu uh, kultūru, sporta, teiktu, arī politisku pasākumu uh, uh, organizācijas statusā. Un, uh, līdz ar to es domāju, mēs arī šo uh, Eiropas prezidentūras pasākumu, kas būs Latvijas vēsturē, manuprāt, lielākais, uh, mēs uh, godam novadīsim. Bet, Tagad jau no Lisabonas līgumas nu, nepārāk sen darbojas. Tad jaunie institūti, prezidents, ārlietu dienests, viņi vēl samērā jauni. Ir. Pēc četriem gadiem viņi jau būs kārtīgi iestrādājušies. Vai nemazinās ar katru gadu, vai nemazināsies šīs prezidentūras loma? Nu, viņi vairāk vai mazāk dublē to, ko darīja jau tagad attiecīgie iereģi. Uh, Nē, tā tas nav. Jo uh, prezidentūra neapšaubāmi uh, stiprina uh, Eiropas uh, Savienības kopējo procesu. Un, uh, katrai institūcijai, vai Eiropas komisijai, vai Eiropas ārlietu dienestam ir pietiekami šauras vai aktuālas tēmas, bet uh, Eiropas Savienības kopējais process uh, ir visās jomās nepieciešams, sākot no ekonomikas, beidzot ar kultūras jomu. Uh, tā ir tradīcija, kura, manuprāt, ir ļoti laba. Otēļā gadījumā būtu tā, ka būtu kāds dažs spēcīgās valsts, uh, kurām būtu sevi iespēja uh, apliecināt, un uh, mazākas valsts. Kaut arī tāpat Luksemburga spēcīga, bet maza valsts uh, faktiski īsti nekad nevarētu uh, savu. Uh, savu administratīvo spēju, uh, savu potenciālu atklāt. Nu, gaidīsim, 15. gada sākumā. Visticamāk, jau 1. janvāris būs diezgan interesants. Mēs jau tādā janvārī stāvēmēsim šajā amatā, 15. gadā. Tā kā jau tā gada sākumā jau būs saistīta ar to Eiropas tematu. Gaidīt, mēs nevaram. Mēs jau tā gada beigās strādājam. Lai nu pietiek naudas un arī cilvēku resursi. Bet izmantojot iespēju, kas esat mūsu studijā, es gribu pateikt dažus teikumus. Mums ir piemēram, jautājumi no cilvēkiem, Andrius, kas raksta par citām tēmām. Tāda mazliet vēstulīte ir gājusi vēlēšanām, neskatoties, no kuras partijas kandidātiem ir vienotība. Es lieku ar plusiņu, viņš tad par vienotību ir balsojis, viņš ir PS atbalstītājs.